runājot par IT jomu, mēs ne tikai runājam par to, kā filmas rāda. Sēž cilvēks tur un visu dienu tur čuk, kaut ko kodē. Tā arī notiek. Tā arī var būt, bet tas ir daudz, daudz plašāk nekā tā kodēšana. Mēs redzam, jauniešiem, mēs visi zinām, ka jauniešiem ir liels potenciāls. Vai šo jomu tā kā aptvērtu vai attīstītos šajā jomā. Bet ir viena, tā kā teiksim, to arī problēma. Mēs bieži no vecākiem arī dzirdam. Ja, piemēram, dēls vai meita, viņi ļoti labi pārzina datorus. Ļoti labi. Kāpēc? Nezinu, kādreiz bija izglītība, varbūt saskar. Nē, viņi visu dienu sēž datorā un viņi visi ļoti labi pārzina visu to datoru. Šajā brīdī jāuzmanās, jo ir daļa un diezgan liela daļa no jauniešiem, kuri ir patērētāji. Jā, viņi visu dienu sēž datorā, iespējams spēlē, varbūt kaut ko citu dara datorā, varbūt arī komunicē ar saviem draugiem, bet viņi faktiski ir patērētāji. Viņi ir lieli digitāli patērētāji. Tā arī ir ok, protams, bet mēs gribam, lai daudz no tiem arī kļūstu par, es nedaudz sevi nohaidošu, par jaunu ideju produktu rādītāji. Un digitālajā jomā, neatkarīgi no savas profesijas, iespējams, ka viņi būs ārsti, iespējams, ka viņi būs juristi, jurisprudencija, tik daudz lietas var digitalizēt. Un tas arī notiks. Jautājums, vai to darīs konkrēts jūsu jaunietis vai jaunietē vai citi? Te ir jautājums. Un tāpēc arī mēs gribam un mēs redzam to ceļu, kā jauniešus vajag virzīt vairāk uz šo pusi. Un tad viņi redz, ka dators ir ne tikai izklaides instruments vai izklaides kaut kāda vieta, bet arī ir instruments. Ar to var iekarot un jau 18 gadus uztaisīt pum, vienu projektu, savā komandu un arī forši nopelnīt, piemēram, būt slavenam. Tas viņam dod arī lielu tādu pašpārliecību, un mēs to esam jau redzējuši ar saviem, arī skolēniem. Tad jautājums, kā to panākt? Viens veids un diezgan efektīvs, jā, izmantot šādu lietu kā programmēšana. Kāpēc? Tāpēc, ka jauniešiem, kam ir 14, 15, pat 17, 18 gadi, viņiem vēl nav pieredzes no reālas tā biznesa, ekonomikas, tādas sociālas pasaules. Viņi tikko sāk to darīt. Un tas ir visefektīvākais laiks, kad viņiem var dot arī paralēli nelielas tādas tehniskas iemaņas. Bet programmēšana ne tikai ir kodu rakstīšana, kā mēs par to pastāstījām. Piemēram, mēs jau saskaitījām ar kolēģiem, ka mācoties programmēšanu, tas tev var palielināt 10-karšot jaunieša produktivitāti. Kā? Viņam nāk viss tas klāt. Jā, viss tas klāt. Loģiska domāšana, organizēšana sevi, aktīvs darbs komandā, jo komandas darbs ir ļoti svarīgi. Izprot kopsakarības. Galvenais, viņi saprot, kā veidot un izstrādāt lietas. Kā var sarežģīt uzdevumus sadalīt pa daļām un viņus atrisināt. Viņi mācās mācīties. Viņi patstāvīgi strādāt mācās. Un tas ir ļoti svarīgi. Mums, piemēram, nav svarīgi, vai cilvēks vinēs, piemēram, konkrētu olimpiādu vai ne. Tas nav paš mērķis. Jā, var vinēt, var nevinēt. Tas ir ļoti forši, kā vinēs. Bet mūsu mērķis šajā gadījumā ir izdarīt tā, lai viņi jūtas labi, viņi ir motivēti, jā, un viņiem interesanti, un viņi var visu to pielietot reālajā dzīvē.